Labi, šodien mēs runāsim par slavēšanu. Ziniet, ka mēs slavējot Dievu, mēs nonākam Dievu klātbūtnē. Un kur ir prieks, tur ir Dievu klātbūtnē, tur ir taisnība, tur ir brīvība. Ka mēs slavējam Dievu, mums ienākums brīvība. Mēs arī reizēm pat piedzīvojam Dievu. Jūs nepiedzīvojat Dievu, slavējot, arī fiziskā veidā citreiz piedzīvojat. Bet tas nav noteicošais. Arī, ja nepiedzīvojam fiziskā veidā Dievu, vienalga mēs zinām, ka Viņš ir, un mēs Viņu slavējam. Ne jau mēs slavējam tāpēc, lai mēs kaut ko sajust, vai just, vai nejust. Mēs slavējam tāpēc, ka Dievs ir. Mēs slavējam Viņu paši, ka Viņš mūs ir radījis pareizi, ka mēs varam dzīvot Viņam, ka mēs vispār tādi esam, mēs slavējam Dievu. Viņš jau radījis mūs, lai mēs būtu Viņa draugi. Dievs ir radījis. Un Dievs, un šis pielūgstas mērķis ir ievest cilvēkus tuvās attiecībās ar Dievu. Un šīs attiecības kristietim dod arī piepildījumu un dziedināšanu dod. Kā es jau teicu, Dieva pielūgsme un slavēšana nav atkarīga no mūsu garastāvokļa, emocijām vai gatavības slavēt. Dievam pienākas gods neatkarīgi no mūsu garastāvokļa. Zin kā, mums ir citreiz, kad ir labs garastāvoklis, tad gribās slavēt Dievu, kad ir slikts, tad negribās slavēt. Nav tā, bet tas nav atkarīgs. Mums jāslavēt Dievu. Arī, kad mums ir problēmas, ka mums ir slikti, jo Dievs to redz, ka mēs slavējam arī tad, kad mums problēmas, vai ka mums nav labs garstāvoklis, ka mēs esam nomākti. Vislabākais, ka pamostās no rīta, atver acis un pateicies Dievam, slavē viņu par to, ka Viņš Dievs to dienu, ka mēs varam dzīvot. Iedomājies, ja nebūtu Dievs, mēs neviens šeit nebūtu. Iedomājies, ja nebūtu. Un arī mēs šeit nebūtu vienalga Dievs būtu. Viņš ir viss sākums un gals, sākums un gals. Un Viņš mūs ir radījis, lai mēs dzīvotu Viņam, lai mēs būtu Viņa draugi. Un mēs, kā zinām, ir dažādas pielūgsmes izpausmes. Ir dziedāšana, mūzicēšana, to mēs visvairāk zinām. Slavēšana, pateikšanās Dievam. Tad arī ir pielūgsmes veids, kā svēta dzīve. Mēs pielūgsam ar savas personisko nodošanos ar svētu dzīvi. Romiešiem vēstulē 12. nodaļā rakstīts. Upurēšana Dievam, ziedošana. Kā es teicu, arī ziedošana ir pielūgsmes forma. Mēs pielūgsam Dievu ar ziedojumiem un ar labiem darbiem. Ebrejiem vēstulē 13.16. Arī ar labiem darbiem mēs pielūgsam Dievu. Ka mēs darām kādam cilvēkam kaut ko labu, mēs to darām Dievam par godu. Mēs pielūgsam Dievu īstenībā. Jo arī jau agrīnajā draudzē, arī tas bija Bībelē, tajā laikā, kad Bībele tapa sarakstīt, Jēzus, kad bija šeit uz zemes, un arī pēc Jēzus augšām celšanās, apustuļu darbos, pēc tam, kad Jēzus jau bija piecēlies no mirušajiem un devis svēto garu, ir rakstīts par, mēs zinām, ir rakstvieta par stāsts par Pāvilu un Sīlu. Filipiešos, kur viņi tur bija, un ka viņus arestēja. Mēs zinām, ka viņus arestēja, ka viņus sasita un iemeta cietumā viņus. Un tur rakstīts tā, ļaužu pulks sacēlās par tiem, un pilsētas pārvaldnieki tiem noplēsa drēbes un pavēlēja tos šaust rīkstēm. Pēc daudziem sitieniem viņi tos iemeta cietumā un pavēlēja cietuma sargam to stingri apsargāt. Šis dabūjis tādu pavēli, tos iemeta cietumā, dziļākajā vietā, un viņa kājas ielika siekstā. Ap pusnakti Pāvils un Sīla, lūgdami Dievu, dziedāja slavas dziesmas. Un ieslodzītie viņos klausījās. Ja domājies, viņi bija sasisti, viņiem bija ļoti slikti, viņiem bija nodauzīta rīkstē, viņiem viss tur bija asiņaini un muguras sāpēja, viņi nekurnēja, neticīgi mums ir slikti. Viņi slavēja Dievu. Viņi piedomājas, kāda cilvēkam ir mīlestība pret Dievu, ko nozīmē, ka cilvēkam ir svētais gars, kad viņš ir atzīmes no Dieva gara, piedzimis no augšienes. Viņi slavēja Dievu arī tādos apstākļos. Mēs spētu slavēt Dievu, kad mēs būtu kaut kur ielikt cietumā, piemēram, iebās kaut kādā kamerā. Mums būtu ļoti slikti, mums tur daudzīt, nezinu, bet
Pāvils un Sīla slavē Dievu. Un ap pusnakti Pāvils un Sīla lūgdami Dievu dziedāja slavas dziesmas, kā mēs 25. pantā rakstīts. Un ieslodzītie viņos klausījās. Viņi tā klusām neslavē, viņi skaļi slavē Dievu. Un to dzirdēja ne tikai ieslodzītie, kā viņas slavē, bet arī Dievs dzirdēja. Un piepeši notika liela zemestrīce, tā kā cietuma pamata sakustējās, un tūdaļ atvērās durvis, un visiem nokrita važas. Atbrīvošana nāca tieši tad, kad viņi slavē Dievu. Redzi, kā mums ir. Tas ir tāda, varbūt tas pat līdzība, varbūt pat tā nav līdzība. Es domāju, ka tā arī bija, bet tas arī mums brīvība nāk tad, kad mēs slavējam Dievu. Nokrīt mūsu važas, nokrīt mūsu sliktās lietas, no mums aiziet prom. Mārtiņ, kad tu slavēsi Dievu, tad negribēsies ne alkohols, ne cigaretes, ne. Tad tev viss sliktās lietas nokritīs no tevi. Negribēs ar mammas lamāties, strīdēties. Tad viss nokritīs un visas važas, viss ļaunais aizies. Kad mēs slavējam Dievu, mēs iegūstam brīvību. Dievs mūs attīra no visas sliktā. Viņš atbrīvo mums tieši tad, kad mēs slavējam Dievu. Mēs zinām arī, kad rakstīts citā rakstvietā, kā apustuļu darbos rakstīts, ka Jēzus mācekļiem pirmajiem kristiešiem mēs lasām. Un mēs zinām, ka viņi, tur bija rakstīts, ka apustuļu darbos 2. nodaļā 46. 47. pantā. Es nolasīšu. Viņi mēdzīgi dienas vienprātīgi sanāk templī pa mājām, tie lauza maizi un baudīja barību ar gavilēm un vientiesīgu sirdi, slavēdami Dievu, un viņi bija ieredzēti visā tautā. Bet tas kungs ikdienas pievienoja viņiem tos, kas tika izglābti. Mēs varam pievērst uzmanību tam, ka viņi mēdza ikdienas vienprātīgi sanāk kopā, un viņi lauza maizi un baudīja barību ar gavilēm, slavēdami Dievu. Viņi ikdienas slavēja Dievu. Es saprotu, ka viņi slavēja ikdienas. Mārtiņ, klausies. Viņi slavēja ikdienas, nevis vienreiz gadā vai kaut pusgadā reiz tur cilvēki aiziet uz draugus, piemēram, lieldienās vai Ziemassvētkos. Viņi ikdienas. Pirmie kristieši, mums jāmācās, paraugs tas ir mūsu. Pirmie kristieši, Jēzus mācīja, ka visi, kas to laiku agrīnie kristieši, viņi ikdienas slavēja Dievu. Un vakarēdien baudīja ikdienas. Varbūt mums labi, ka mēs reiz nedēļā jau tas baudām vakarēdien, bet viņi ikdienas. Un pa mājām viņi sanāca. Gāja pa mājām. Mājas grupiņas viņiem bija. Lauza maizi, pateicās. Man viena sieviete prasīja, kas jums tur pa mājas grupiņu? Kas tā pa sekta? Kaut kādā mājas grupiņas teica, kaut kāds te jau ir izdomājuši. Viņi pat nezinu, viņa bībeli nav lasījusi, nezinu, kad viņi arī māca, kas sanāca pa mājām ikdienas. Viņi domā, ka sekta mēs esam, ka tur šīs te mājas grupiņas kaut kāds atvēruši. Kur tad tādas tradicionālā baznīcā nevar būt mājas grupiņas? Viņi domā, kur tad jūs te kaut kādu jaunu demokrātu, jaunu izdomājumu kaut kādu? Viņām bībeli kārtīgā nelasa, kur pirmie kristieši sanāca pa mājām, lauza maizi un baudīja. Jā, nelasa bībeli un bija pārmet. Viss galvenais, viņi nelasa bībeli, bet pārmest viņu māku un nosodīt. Lai kārtīgi palasa bībeli, tad man viens tur arī uzradies tur internetā, vai tāds pravietis, es nezinu, vai filozofs, pravietis, kas viņš tik nav. Vienmēr, kā ieliek kaut kāda raksta viņam komentāri, es jau dzējuši ārā, jo viņš neticīgi cilvēki lasa un domā, ka viņš tāds. Jā, viņam viss viņš, es esot, kaut kāds tur, es nezinu, iedomīgs un nezinu kas, un es esmu tā kā Dievs. Es viņam saku, ka cilvēks piedzimst no augšienes, ka viņš pieņem Jēzu. Es viņam saku, ka cilvēks piedzimst augšienes, pieņem Jēzu, ka cilvēks ir izglābts uz mūžiem. Kad viņa iemājos svētais gars, viņa vārds ierakstīt dzīves grāmatā. Nē, tu esi iedomīgs, tu domā, ka tu esi, es saku, bet tā ir Bībele, to apsola mums, kad mēs esam glābti. Nekas mūs nevar izraut no Dieva rokām. Bībele to saka, ka mums Jēzu Kristu nav nekādas pazudināšanas. Nē, tu esi kaut kāds svētais, ko tu iedomājies.
Viņš saka, ir tie cilvēki, viņi Bībeli nelasa un tik filozofē, un tikai savu dzen. Un visi cilvēki neticīgie lasa. Uzreiz viņi izlasa, domā, viņiem nav patīk, zin, ka tā ir kaut kas uzrakstīts. Laikam būs jābloķē taču. Jā, lai komentārus nepievienu. Jā, laikam, jā, bet cik cilvēki, lai komentē, bet nevajag, vajag kārtīgi lasīt Bībeli. Tātad mēs redzam, ka Bībelē ir lietoti vārdi ikdienas, katru dienu. Jā, mūsdienās tiešām kristieši reizēm tikai tādi kristieši, kas sanāk reizēm pusgadā pielūdz un slavē Dievu un dzied Dievam. Es jau zinu, ka, ir tādi, diemžēl. Viņi sauc sev pa kristieši, es saku, cik te jūs bieži uz baznīciet, pa lieldienām un Ziemassvētkiem, un arī ne katru reizi aiziet. Jo Bībelē ir rakstīts citā vietā arī, ka ir iereģistrēts, ka viņi patstāvīgi atradās templī, slavējot un svētījot Dievu. Patstāvīgi. Nevis tur par etam, patstāvīgi. Agrīnajā draudzēm. Kāpēc mēs nevaram līdzināties tiem pirmajiem kristiešiem? Un tā brīnās, ka mums nenotiek nekas dzīvē, nenotiek, nemainās, tauta iet uz pazušanu un viss tik daudz ļaunums. Tāpēc, ka nedara tā, kā Bībele māca. Bībelē mēs lasām arī citā vietā, ka Lūkas evaņģēlijā, piemēram, tur rakstīts, bet tie viņu, tas ir Dievu, pielūdza un atgriezās Jeruzalemē ar lielu prieku un bija allaž templī un teica un slavēja Dievu. Viņi bija allaž draudzē, allaž savā templī. Vienmēr nebija tā, ka tur par etam atnāca un neatnāca. Viņi allaž bija templī un slavēja Dievu. Dievs ļoti priecējas, un es zinu, es tā ticu, un es saprotu, arī Bībelē mēs redzam, ka Dievs ļoti priecējas un nemitīgi, ka mēs nemitīgi viņu slavējam un pateicamies viņam. Mums arī pašiem patīk, ka mums ir uzslava, pareizi, ka mums kāds uzslava. Tā nepatīk? Mārtiņ, ka tu kaut ko labi izdari, tev nepatīk, ka tev uzslavē, ka tev pateicās, ka tu izdarīsi. Un Dievam arī patīk. Jo mums taču arī tas tā iepriecina. Arī Dievam tas patīk. Dievam patīk, ka mēs izsakām par viņa atzinību un pateicamies viņu. Jo Dievs mūs ir radījis sev par prieku. Dievs jau varēja īstenībā mūs nemaz neradīt, pareizi. Priekš kā viņam vajadzēja mēs. Bet viņš radīja mūs, lai viņam būtu sev par prieku. Lai nebūtu tik skumīgi. Jo, kad mēs piedzimām, mēs zinām, ka Dievs stāvēja mums līdzās. Katrs ik viens, kad mēs piedzimām, dzemdību nodaļā Dievs mums bija blakām un līdzās. Un viņš priecājās par mūsu piedzimšanu, es domāju. Viņam tas sagādāja prieku. Jo Dievam, jo viņš gribēja, lai mēs dzīvojam priekš viņu, dzīvojam viņam. Lai mēs dzīvojam viņa godībai, viņa priekam, viņa nodomam. Un viņa uzdevums ir tas, lai mēs, viņš grib, lai katrs cilvēks dzīvo priekš viņam, dara viņa lietas, ko viņš pateicas, ko viņš vēlas, pateicas viņam. Un tad mums nebūs arī šī mazvērtības sajūta. Mēs zināsim savu patieso vērtību. Jo viņš, Dievs, iedomājies, ko Dievs vēlas. Viņš vēlas, lai mēs būtu mūžībā kopā ar viņu. Ne tikai šeit zemes dzīvē, bet mūžībā. Vēl, kā bija? Ludmila. Dievs grib, lai tu mūžībā būtu kopā ar viņu. Mūžībā. Mūžos ar viņu. Ja domājies, cik forši ar Dievu mūžos. Nav bail pat nomirt, ne? Ja tu zini, ka tu esi mūžu. Man kādreiz bija bail no nāves. Bet tagad vairs nav. Es jau negribu tā kā mirt, man nav daudz atdzīvo, bet tagad man nav vairs tādas bailes, tik panisks, ka kādreiz man tur bija slikti vai kaut kas veselības, tur nobijies, kas nenomirs. Tagad, es zinu, ar Dievu būšu mūžu kopā, jo Dievs mums ir radījis, lai mēs būtu mūžībā kopā ar viņu. Mēs zinām, kā mēs varam būt mūžībā tikai ar Dievu kopā. Mums ir es vēlēšu jau šeit šīs zemes dzīvē būt kopā ar Dievu. Mārtiņ, ja tu nebūsi šeit ir zemes kopā ar Dievu, tu zini, ka arī mūžībā tu nebūsi kopā ar Dievu. Tev ir šī laikā jāizvēlās pavisam nodot sev dzīvi Dievam.
Nav nekāds tāds joks, zini tā. Domā, ka tā joks, zini. Tu nevar zināt, kas tev notiks. Mazums, kas var notikt. Nu, nē, es nevienam nenovēlu kaut kas, bet tu mazums, kas cilvēkam var notikt. Tu iet pat, man arī es sabraucis pa trotuāru gāju, es tev pasaka nopietni. Vienreiz tas bija ķengara gadu, cik tu daudz gadus, tāpēc naktī gāju uz autobusu, nakts autobusu, braucu uz Talsiem, un gāju pa trotuāru, un viena mašīna nāca, un par tie pilnā ātrumā, man līdzi ar kājām, es knapi, tādu gabaliņu, kad 5 centimetri no kājām tādu, ieskrēja režģos iekšā, visu to priekšu sadauzījumu, un izbrauc atpakaļ uz ceļu šitā un aizbrauc. Vai viņš bija piedzēries, vai viņš aizmigs, vai kaut kāds narkotikas salīties, nezinu. Un pilnīgi, gandrīz beigts, uz paļu trotuāru iet. Mierīgi, iet tā, nevienam neko slikti nedara, iet man gandrīz beigts. Tāds netrūk. Tāpēc, ka mazums kādās. Ir tādi, kas, esi dzirdējis, kad teroristi Amerikā, kas kaut kas viņiem, es nezinu, tie tiek musulmaņi vai kas viņi. Es nezinu, viņi iebrauc cilvēku pūlī ar mašīnu. Pilnā ātrumā ienesās un šķīst cilvēku visu pa gaisu. Viņi paši negrib kaut kādu tur, es nezinu, kas viņiem tur pat ticīja vai kaut kā. Atsevišķi tās lidmašīnas, kas tur ir. Pašnāvnieki kaut kā. Ja? Pašnāvnieki. Oi, ko viņi tik nedara. Tu vari beigts būt gadīties. Tāpēc vajag arī būt ar Dievu, jo nevaram mēs zināt, kad mums, kas notiek dzīvē. Tā jau mēs nedomājam, Dievs mums pasargā, visu labi, bet mazums mums ir jābūt nevaram atlikt uz rītdienu, es domāju. Es tā aizrunājos viņš bišķiņ, bet mēs kā Dieva bērni, mēs pagodinām Dievu, jo Bībelē teikts, pēc savas gribas labā nodoma, viņš jau iepriekš bija nolēmis, ka mēs būsim viņa bērni caur Jēzu Kristu. Efeziešiem 1:5. Ja domājas, Dievs jau ir nolēmis, bija pirms mūsu piedzimšanas jau, ka mēs būsim. Jūs zināt, ka Dievs jau zināja, ka tu būsi ar Dievu. Aldi, viņš jau zināja, ka tu te sēdies. Viņš to zināja, tu jau nezināji. Bet tu visu tā izvērtās, viņš jau visu zināja. Mātiņ, viņš zināja, ka tu te filmēs, viņš jau visu zināja. Viņš katras minūtes zina tavu stundiņu. Viņš zināja, ka Kristēs šodien nebūs. Viņš visu jau zināja, bet mēs to nezinām, bet Dievs jau zina. Viņš zina, ko mūsu soļi savus priekš. Liekas, kā viņš jau zina, bet Dievs visu, viņš zina. Visu tavu, viņam tur jau Bībelē rakstīts, visu tavu matu. Es saskaitīju uz galvu. Tu aiziet pie friziera, nogriež matiņš, viņš jau zina, cik tev palika mati, cik tev bija un cik tev bija. Bet tā liekas, Dievs gribē, lai mēs arī spējam baudīt dzīvi. Viņš, kā mēs zinām, ir mūs radījis ar māņu orgāniem, ar emocijām. Mums ir 5 māņu orgāni. Viņš grib, lai mēs varam arī sajust Dievu. Viņš grib, lai mēs izbaudītu Dievu, izbaudītu dzīvi. Ne jau kaut kādās pasaules kārībās tur baudīt dzīvi, bet, baudīt tā kā Dievs vēlas, ka mēs dzīvojam pēc viņa, tā kā Dievs, jo mēs esam radīti pēc viņa tēla un līdzības. Mēs zinām, ka arī Dievam ir emocijas. Jūs to zināt, ka arī Dievam ir emocijas. Viņš nav tāds bezjūtīgs kaut kāds radījums. Mēs zinām, ka Dievam ir, viņš arī greizsirdīgs, dusmīgs reizēm. Nepatīk, kad dusmīgs Dievs. Žēlsirdīgs, bēdīgs, līdzjūtīgs ir Dievs. Laimīgs, viņš arī dod mums laimi, prieku, gandarījumu. Dievs mīl, izjūt prieku, baudu, priecājas un pat smejas Dievs. Jūs zināt, kā Dievs pat smejas? Tā kāds nav redzējuši. Mēs jau Dievu neviens nav redzējuši, bet tā, iedomājas. Bībelē tas viss ir rakstīts. Un tur, ja tā, es tās rakstvietas viss nav sameklējis, bet ir daudz rakstvietas par kā Dieva emocijām, par viņu sajūtām, par jūtām. Un Dieva iepriecināšanu mēs arī saucam par pielūgsmu. Tad, kad mēs iepriecinām Dievu, tā ir pielūgsme. Un Dievam, tam kungam patīk, Bībelē rakstīts, ir teikts, tam kungam patīk tie, kas viņu bīstas, kas cerēja uz viņa žēlastību. Psalms 147, 11.
Un katrs darbs, kas iepriecina Dievu, ir pielūgsmes izpausme. Un īstenībā visi cilvēki pielūdz Dievu. Tas ielikts cilvēku sirdī. Tā ir iedzīmta vajadzība. Bet, tikai cilvēki pat neapzinoties pielūdz Dievu. Jo pielūgsme ir tikpat dabiskā ēšana, elpošana. Un ja mēs nepielūdzam Dievu, ziniet, kas notiek, ja mēs nepielūdzam Dievu? Jāni, tu zini, kas notiek, ja nepielūdzam Dievu? Mēs atdodam kādu citu aizstājēju. Un mēs pielūdzam kaut ko citu. Cits var pielūgt pats sev. Pats sev. Pielūdz kaut kādus elkus. Viss, ko cilvēks var pielūgt. Bildes pielūdz, elkus. Sātanisks pielūdz arī vēl. Vai, ko tie nepielūdz? Saule pielūdz un mēnes pielūdz. Un es zinu, vai būs bildes, un ko tik nedara. Un krustiņas piekar kaklām pučo. Es nezinu, tas ir sportists. Es nezinu, cik daudz viņi Dievam tic, vai tas ir tāds rituāls vai simbolis. Es redzēju, viņi pēc tam skriešanas, pēc tam sacēm paņem to krustiņu un pučo rīt. Met tos krustus uz visām pusēm. Bet viņiem laikam kaut kāda ticība, viņi tam tic, bet kam viņi tic, pat nezinu. Tā. Varbūt, ka Dievam arī tic. Varbūt tas tāds simbolis. Tur skaita kaut tiem katoļiem kaut kāds tās, ko viņi tur skaita? Rožu, kur viņi kaut kāds tur skaita. Tādas ripiņas, un ko viņi tur saskaita, es nenāju tā bijis. Nezinu, tā nekā to visam neapritē. Ko viņi tur skaita? Cik lūkšanas noskaita? Noskaita ir tur kā viņiem uzdot. Varbūt ir slikts, lai skaita. Bet tas ir tas skaits. Jā. Pielūdz aktierus. Jā, aktieris pielūdz mūzīķus. Geji, piemēram, pielūdz citus vīriešus, tur tos savus otrās, tos gejus, lesbietis, ir kaut savus lesbietis. Kas viņiem tik nav, tad viņi tur ņemās. Bet Grievs grib, lai mēs viņu pielūgtu. Un Bībelē rakstīts Jāņa 4.23, bet stunda nāk ir jau klāt, kad īstie dievlūdzēji pielūgs Tēvu garā un patiesībā, jo Tēvs tādus meklē, kas viņu tā pielūdz. Atceries tā Ērikam mīļā rakstīt arī filmā. Kā bija tā filma? Tā kristīgā filma. Tā dokumentāla filma. Šito dziesmu, ko viņš dziedāja visu laiku. Bet stunda nāk un ir jau klāt, kad īstie dievlūdzēji pielūgs Tēvu garā un patiesībā, jo Tēvs tādas meklē, kas viņu tā pielūdz. Īstenībā vārdam pielūgsme nav nekas kopējs ar mūzikas stilu, pat ar tempu mūzikas vai kluso skaļo dziedāšanu. Bet arī ar mūziku mēs, protams, pielūdzam Dievu, tas ir ļoti labi. Bet mums visiem nepatīk visu mūzikas stilu, tev patīk visu mūzikas stilu pilnīgi. Bet Dievam patīk. Dievam patīk dažādība, jūs zināt? Mēs nevaram nosēdīt, ka vienam patīk tāds stils, otram tāds. Dievam patīk visu mūzikas stilu. Jo visa mūzika, kas ir veltīta Dievam, viņam patīk. Tas ir pielūgsmes apliecinājums. Un daudz kristieši strīdās par savu mūzikas stilu. Vienam patīk tas, viņš tam dod priekšroku, viņš pasaka, ka tas ir vispareizākais stils. Bet Bībelē jau nav aprakstīt nekādu mūzikas stilu. Un to cilvēki paši izdomājuši. Vienam patīk tāds, vienam patīk roks, vienam patīk klasiskais mūzikas stils. Bet Bībelē nav notas. Redzat, kaut kur Bībelē notas nav. Un daudz tie instrumenti, kas bija toreiz agrāk, kad Bībele sarakstīt, vairs nav šodien saglabājušies. Kur tam mēs dabūs tos ārpus? Jā, ārpus, laikam, kaut kā tur instrumenti, kas, cītars un kas? Kas? Kāda bija tie instrumenti? Vai, es visu nezinu. Bet mums jau nav jādzīvo pagauni. Katrs var slavēt Dievu, kā viņam patīk. Es, kad biju tādā draudzē iekriekšā stendē, vasaras vai draudzē, es vienreiz klausījos, ir tā dziesma, šeit būs Kopmēns laupītājs, latviešu dziesma. Viņi noņēmuši tos vārdus, tos šeit būs Kopmēns un pielikuši kristīgs vārds. Un tik superīgi dziesma. Slavēt Dievu šeit būs kaut tā dziesma, tā melodija ir tā, bet kristīgi vārdi. Tie Kopmēns laupītājs vairs tie vārdi nav, bet ir,
kristīgi vārdi, un tik smuki izklausies tā dziesma, un slavējat, un tāpēc nav jāskatās kā tā mūzība, bet galvenais kādi vārdi, mums jāskatās kādi vārdi. Jo nav noteikts kristīgas mūzīgas, ir tikai kristīgi dziesma teksti. Jo vai dziesma ir garīga melodija vai nav, to nenosaka melodija, bet to nosaka vārdi. Jo nav negarīga melodija. Jo, ja mēs noklausāmies to dziesmu bez vārdiem, mēs nemaz nevaram pateikt, vai tā ir kristīga vai nav kristīga. Jebkurai dziesmai var ielikt kristīgas vārdus. Pareizi? Es pat dzirdēju repā slavēt. Mēs paši slavējām. Mārtiņu, atceries? Repoja. Mārtiņš dejoja repu, es mikrofonā slavēju, repā skaitīju to repu. Es skaitīju 91. salmu, repā du, tā kā ozols. Mārtiņš tur lēkāja pa priekš, es nemācīju tā dejot, ka viņš tur viss draudz repoja, pat mācītais sieva repoja, uzvilk uz kepu un tādu. Tā ir draudzete, kur mēs bijām. Mācīja viens sieva, repoja tā kā pa skatu un forši. Mums bija konkurss, kurš dabūs pirmo vietu, kurš tur otru, es tur nezinu, kādā ceturtu, bet arī bija kaut kāda balva, viņas dabūja. Labākais nebija, bet tur bija kaut kāda balsošana, tur balsoja. Un bija ielikts YouTube pat iekšā, YouTube tas. Bet, bija ļoti slikti komentāri, bija ļoti daudz, un tur, vai tas ir reps un tāds, sāk tie pasaules tur komentāri, pasaules cilvēki, tur ir ļoti daudz komentāri, bet skatījumu bija, es nezinu, 50,000. Tik daudz bija skatījumu, bet viss tur slikti komentāri, tur bija kā 300 komentāri, zini, un man mācītājs teica, lai izņem ārā no to, es biju ielicis YouTube, viņš teica, ka tur ļoti slikti bija komentāri, un tur nosodīja un visādi tā. Un man lika izņemt, un es paklausīju un izņēmu ārā. Bet tā bija forši, varēja paskatīties. Nezinu, kaut kur ir saglabāts vai nav tas vairāk, tas laikam, varbūt kaut kur datorā ir. Man tur pārinstalēts dators, laikam vairs nav saglabāts. Bet tā bija forši. Slavējām. Dievu arī repu stilā. Var slavēt dažādos veidus, piemēram tās grupa Disciple, tāda man ļoti patīk. Viņas šo te metālisti slavēt Dievu, mēs metālisti ritīgi. Kā do vaļā, vai rīt viss logi izbirs ārā, viņi te nospēlēt. Viņiem ritīgi tādi, goriem matiem tādi. Ritīgi kristīgs dziesmas vai Jēzu, ritīgi. Viņi ritīgi kristieši arī bija atkrituši no Dieva, notetojušies, zin, ka bija atkrituši no Dieva, bet tagad atgriezušies pie Dieva. Un viņi dzied Dievam slavu. Tā kā viss veidi labi. Citiem patīk klasiskais, citām atkal. Tā kā nevar teikt, kāds ir vislabākais. Katrs var izvēlēties, kā klausīties un pielūgt Dievu, pagodināt Dievu, jo svarīgi ir vārdi. Un arī bez vārdiem mēs varam pielūgt Dievu. Mums vajag pareizi motivāciju. Jo, kā mēs zinām, šos pielūgsmes dievkalpojumos ir iekļaut arī sadraudzība un dažādi citi elementi. Vai sadraudzība un visādi citi elementi ir tādīs evanģelizācijas dievkalpojumos. Mums ir pareizi, lai būtu pareizi motivācija pareizi. Kā mēs varam iepriecināt Dievu. Galva un Jesejas grāmatā es te rakstīts, ka Dievs pievērš uzmanību tieši tam, kā mēs viņu pielūdzam. Lai nebūtu mums tāda pielūgsme, tāda negribīga, liekulīga. Jo bieži vien cilvēki slavē Dievu ar banālām lūkšanām, liekulīgiem pagodinājumiem, tukšiem vārdiem, cilvēku izdomātiem rituāliem, pat nedomājot par to nozīmi. Dievam patīk patiesu deksmu nodošanās. Es, kā biju Ukrainā, vai kā tu slavēji Dievu? Es tur lēkāju bez slapšu visi. Tur tā slavēja Dievu, vai tur ir ritīgi ansamblis slavēja, tur viss tā zāle, tur, vai, nemaz nemāk. Mums arī tādā iepriekšā draudzē ļoti slavēja Dievu, kur mēs bijām. Rezāja,
lec kā traki, bet slavēt Dievu, tur lēkā un priecājas mums tā. Bet tas dažādi var, arī tā mierīgi var slavēt. Tas ir kāds cilvēki izvēlas. Jo Dievam patīk mūsu deksmu nodošanās galvenais. Jo Bībelē ir teikt, šī tauta man dojas tikai ar savu muti un mani godā tikai ar savām lūpām, bet ar savu sirdi ir tālu nos no manis. Un viņu bība manā priekšā ir tikai ārīgi iemācīta cilvēku ieraža. Iesaist grāmatā 29.13. Cilvēki ārīgi parāda sev, bet iekšēji mums vajag, Dievs skatās uz mūsu sirdi, viņš skatās, kā tu slavē Dievu. Kā tu, es piemēram, kad slavē Dievu, es skatos uz tiem vārdiem, es domāju līdz, ko tas tur rakstīts uz tā dziesmā. Nu, man patīk vārds skaisti. Nu, skaisti vārdi, ne, es domāju, kas tur rakstīts. Pārdomāju, kad es dziedu un klausos, es skatos, un tā nebūtu tā tukša tāda slavēšana, nebūtu tāda. Jo cilvēki arī mēdz arī izrādīties. Jā, parādīties no citiem cilvēkiem. Nav ievērojuši, ka cilvēki, mums bija draudzē, atceries Aigari, nu tāds Aivariņš. Tā slavē Dievu. Mēs domājam, nu tās ir svēts laikam, zini. Visi brauc Jēzu. Beigās viņš tā sagrēkoja, tādas podas sagāza, domāju, kur tad tas svētais Aivariņš. Tur Zila atceradās pēc nedēļas dievkalpām, tur bija varbūt nestāstīt visu. Nevajag stāstīt. Sataisīt podas. Nu, tā likās baigais, tāds dievbijīgs un tā slavēt. Citreiz grib cilvēki izrādās ārēji, arī ārēji tādu vajag. Bet iekšā, dzīve rāda pretējo. Bībelē ir teikts, meklējiet to kungu un viņa spēku, meklējiet viņa vaigu bez mitēšanās. 1. laika 16.12. Un tālāk vēl ir rakstīts citā psalmā, rakstīts 113.3 ir rakstīts, no saules slēgta līdz tās rietām slavēts, lai ir tā kunga vārds. Dievam patīk, ka mēs pagodinām viņa vārdu. Vienmēr un visu viņam patīk, ka mēs pagodinām Dievu ar savu dzīvi. Mums ir Dievs jāpagodinām pirmkārt ar savu dzīvi par rezultātu. Reizēm tā skaļā runāšana un tā slavēšana arī, ja tev dzīve rāda pretējo, ko tas dod, ka tu tur cilvēku priekšā varbūt tu ļoti atnāc un dievkalpām ļoti izskatās dievbijīgs un ļoti, tur slavē, tur paceltām rokām un urā, es zināšu katrs. Dzīvē tur tāds brīnums, tur paklausās par viņu dzīvi un tā. Arī Dievs, arī ar dzīvi mēs slavējam Dievu, jo mēs zinām, ka visu mēs darām Dievam par godu, pareizi. Visu. Mizujam kartupeļus Dievam par godu. Jā, tu pīni tās groziņas Dievam par godu. Tu labi. Jā, Dievam par godu. Tu dari, tu palīgi tu cilvēkam, kāds grib nopirkt tādu groziņu, vai ko viņam, piemēram, viņš to uztver kā. Jā, kāds ir, kur cits grib tādu, un viņš tādu nevar dabūt, tu viņu dari visu Dievam par godu. Un kad man patīk tāda doma, un es arī tādu daru, tagad jau, kad no rīta pamostos, tad, kad atver acis, ja es vienmēr kaut ko Dievam pasaku. Slavu, kādu slavu dod Dievam. Man arī iet gulēt. Slavu tev, Dievs, ka tu tā mūs radīs, ka tu esi, ka tu tā. Un slavēji. Ne jau tur ilgs ļoti, bet kādu laiku slavēt tā kāds vārds pasaka teikums. Varbūt, ka vajag ilgāk, es nezinu. Man tā nav ilgi, mums vēl laikam nav tā stundām, es tā ne. Cits jau tur stundām laikam ņemamās. Es nezinu. Man tā kā, katrs ir savādāks cilvēks, mēs nevaram okupēt. Pareizi. Viens ir tāds, otrs ir tāds, cits tur stundām var ņemties. Domā, ka viņš ir svētāks par to, kas tur 5 minūtes, es nezinu. Varbūt. Tā jau saka, ka vajag vairāk, bet es nezinu, kā Dievs skatās uz katru savādāk. Psalmā 3.4.2 ir teikts, Dāvids sacīja, slavēšu to kungu vienmēr, viņa teikšana aizvien būs manā mutē. Dāvids slavēja Dievu vienmēr, bija problēmas vai nebija. Viņam bija grūti brīžiem galvā, ko viņš slavēja Dievu. Viņš teica Dievam, kāpēc man tā notiek un kāpēc šitā un tā. Tur psalmos ir,
ka viņš prasa Dievam, kāpēc Dievs viņu ir atstājis un tā. Nav lasījuši salmus, ka viņš tur tā, bet viņš visu saka Dievam. Un viņš slavē viņu, vienalga. Bībelē rakstīts arī teikts, ir 1. Korintiešiem 10.3.1 ir teikts, tāpēc ēdiet vai dzeriet, visu dariet Dievam par godu. Jāni? Ēd vai dzer, visu dariet Dievam par godu. Kur es tur lasīju, ka Mārtiņš Luters teica, ka slaucēji var slavu godu Dievam par godu. Ko? Visi iespējams darīt Dievam par godu. Tas nevar būt. Nevar? Dievam par godu izslavu godu. Nē. Nu kā tev? Domāju, ka varbūt Jā, tā tā. labi apzinīgi. Jā, ja tu to apzini. Un arī vajag labi izslāpt, neatstāt neko tur. Tas tā nav, tāpēc, ka tas ir vienkārši tas jādara un viss. Jā, to dara, kā priekš Dieva dara. Jā. Kā priekš Dieva dara, to visu dara, tikai. Mēs visu tagad darām, mēs varam visu darīt, tā kā mēs to darām Jēzum. Dari tā kā Jēzum. Apzinīgi, godīgi, kārtīgi. Un mēs varam arī tādā laikā, slaucot godu, arī varam sarunāties ar Dievu. Varam sarunāties. Bībelē rakstīts, visu, ko dariet, dariet no sirds it kā tam kungam un ne cilvēkam. Kolosiešiem 3.2.3. Visu, ko dariet, dariet kā tam kungam un ne cilvēkam. Tas ir tas dzīves noslēpums, ka mēs visu varam darīt Jēzum par godu. Jo Bībelē teikts, es jums lieku pie sirds, brāļi, Dieva žēlastības vārdā, nodot sevi pašus par dzīvu svētu, Dievam patīkamu upuri, tā, lai ir jūsu garīgā kalpošana. Arī darbs var kļūt par pielūgsmi, ja tas ir veltīts Dievam un ka mēs apzināmies Dievu klātbūtni. Kad, piemēram, kad es iemīlējos savā sievā, Aigā, es par viņu visu laiku domāju, saprot? Ēdot, es domāju, braucot uz savu darbu, ko es skolā, tad es strādāju braucot uz darbu, es domāju par Aigu. Kad es apmeklēju kristīgas sapulces, es domāju par Aigu, stāvot rindā, es domāju, es nespēju pārtraukt domāt par viņu. Nu, viņa man patika un es par viņu domāju. Un tas man palīdzēja just Aigas klātbūtnē. Un pat arī tad, kad viņa nebija tūmā, es tad dzīvoju tur imantā, ja? Nebija viņa nebija man klāt, bet es vienā pa viņas, tas man palīdzēja būt viņas tūmā, būt it kā, tā, tas man palīdzēja. Tas pats ir ar Dievu, kad mēs par Dievu, tas ir tāds līdzībā, es to pateicu arī, bet arī par Dievu, kad mēs par viņu domājam, varam domāt, ēdot, ejot veikalā rindā stāvēt visu, un tā ir tā iemīlēšanās Jēzu. Ka mēs nemitīgi par viņu domājam, mēs mīlam Jēzu, un mēs, tā kā es par Aigu domāju, tā mēs arī varam domāt par Jēzu. Un tad mēs arī Dievu tūmu jūtam, pareizi Dievu klātbūtni, kad mēs domājam par viņu. Mārtiņ, ko tu varētu darīt, lai tu darītu to kā Jēzu? Vai Mārtiņš jau dara, kā Jēzu viņš dara? Viņš ir, ko visu filmē, kur Ričards visu tur mūzika, viņš visu to dara Dievam par godu. Apskatās, viņi atnākuši. Viņi dara. No Bībelē ir teikts, tev būs to kungu savu Dievu mīlēt no visas sirds, no visas savas dvēseles, no visas savu prātu un no visas savu spēka. Marka evaņģēlī 12.30 rakstīts. Dievs vēlas, lai mēs pilnīgi viņam piederētu. Pilnībā. Dievs vēlas, lai mēs pilnībā viņam piederētu. Lai mēs viņu mīlētu. Dievam nepatīk tāda negribīga nodošanās. Daļēji paklausīt, daļēji laiks viņam nepatīk, viņam patīk pilnīgi nodošanās. Mēs spējam pilnīgi nodoties Dievam tā spētu, bet Dievam patīk, kad es pilnīgi nododas.
reiz kāds samāriet, atcerieties par samāriet pie jākastā, kad Jēzus satikās. Viņa diskutēja par vislabāko pielūgsmes laiku, vietu un veidu. Jēzus atbildēja, ka jautājumi par pielūgsmes ārēju izpausmi nav būtiski. Tas nav tik svarīgi, kur tu pielūdz Dievu, bet tas ir svarīgi, kā tu pielūdz Dievu. Un cik tu no sevis pienes Dievam pielūgsmes laikā. Jo ir pareizs arī nepareizs pielūgsmes veids. Ebrejiem vēstulē 12.28 ir teikts, Bībelē teikts, saņemot nesatricināmu valstību, būsim pateicīgi, tā mēs Dievam patīkami kalposim ar bijību un bailēm. Dievam ir vairākas iezīmes. Dievam patīk vairākas pielūgsmes iezīmes. Dievam patīk, ka mēs dažādi viņu pielūdzam. Viņš tiešām, ziniet, ka Dievam patīk dažādība. Nevajag viens stils, viens veids. Jo, kad Jēzus samārietēji sacīja, viņš tur tālāk teica, bet stunda nāk, kā es teicu tur iepriekš, bet stunda nāk un ir jau klāt, ka īstie pielūdzīja pielūdz Tēvu garā un patiesībā, jo Tēvs tāds meklē, kas viņu tā pielūdz. To viņš teica tajā samārietē. Mums jāpielūdz Dievs tādu, kāds mums ir atklāts Bībelē. Dievs ir gandarīts, ka mūsu pielūgsme ir patiesa un ka mēs pielūdzam garā. Jo Jēzus teica, ka mums jāpielūdz Dievs ir garā. Kā tas ir garā pielūgt? Gars tas ir arī sirds. Tu ziniet, ka gars tas pats sirds. Tāpat ir tavs sirds. Ne jau tā sirds, kas domāta, kas tev puks, kas tā. Bet sirds tā, kas ir iekšēji tā. Iekšējais, kad tu saki sirds, gars, tas pats gandrīz. Gandrīz tas pats vārds. Gars, sirds. No sirds. Un Dievs mīl, ka mēs atdodam viņam savu sirdi un dvēseli, jo Dieva pielūgsmē jābūt patiesai un dziļai. Mums jāzina, ko mēs sakām Dievam, jo bezjūtīga slavēšana nav slavēšana. Mēs zinām, ka bezjūtīga slavēšana aizvaino Dievu. Bezjēdzīgi, bezjūtīgi. Kad mēs pielūdzam, Dievs skatās uz mūsu vārdiem un redz mūsu sirds attieksmi. Jo Bībelē ir teikts, Dievs neskatās, kā redz cilvēku. Cilvēks redz, kas parādās viņa acī, pareizi. Bet Dievs uzlūko sirdi. Aiga. Bet Dievs, ko dara, uzlūko sirdi. Cilvēki redz to, ko redz ar acīm, pareizi. Bet Dievs uzlūko mūsu sirdi. Samuela grāmatā tas rakstīts 16. nodaļā 7. pantā. Jo Dievs skatās, kā mēs viņu pielūdzam. Ar kādām emocijām. Dievam nepatīk liekulība, izrādīšanās, izlikšanās, nepilni, neīsta, tāda pielūgsme. Bet, kad mēs lūdzam garā un patiesībā, tas ir garā un patiesībā, tad mēs lūdzam ar visu savu būtību, ar visu savu garu, lūdzam kā pēc Bībeles, ar visu savu sirdi. Jo Dievam tīkam pielūgsme ir dziļa un emocionāla, kad darbojas arī mūsu sirds un mūsu prāts. Es vienam, kad cenšos pielūgt Dievu, es arī prātu pieslēdzu. Es domāju, ko es tur runāju, ko tā. Tā tikai nebūtu par tukšo, Arī vārdus, ko pasaku. Es agrāk daudzreiz runāju un nemaz nedomāju, ko es pasaku. Iemācīts kaut kāds teksts, Cilvēki arī, kad, piemēram, tēvreiz skait, Cilvēki iemācīt no automātiski to tēvreiz skaitīt, Viņi nemaz nezin, ko viņi tur runā, Mūsu Tēvs debesīs svētīts, lai to viņi automātiski
nopērk, viņi nemaz neapzinās, ko viņi pasaka. Tāpēc, ka Dievs vairāk grib, lai mēs ar saviem vārdiem. Tu jau vari to tēvreiz teikt, bet tad tev tā tēvreiz arī jāpasaka, jādomā līdz, ko tu pasaka katrs vārds. To tēvreiz arī paplašināt. Dievam jau nevajag tādu, tas ir tāds paraugs tikai, saprot, paraugs. Viņš to, ja es teicu, tas ir paraugs lūkšanai, bet tas jau nav, tas nav, ka tu to iemācies no galvas un noberk, ka tu un aizēm, vairāk neko nezinu. Visu laiku tik tēvreiz. Man mammas viņš tā, bet arī uzklausīja Dievs un nav. Viņa kaponīm lūdzu viņa tēvreiz visu laiku. Kad 50 reizes pēc kārtas to tēvreiz, iet un tik skaita tēvreiz. Es saku, mamma, tu vari pateikt runāt ar Dievu arī ar saviem vārdiem, nav taču visu laiku. Es viņai pēc tam teicu, tu jau vari teikt Dievam, nav jau visu laiku tā tēvreiz jāskaita. Zinu, viņam pieraduši, tad viņi luterāņu baznīca, viņā visu dzīvi tur agrāk gādu, tur tā tēvreiz visu laiku, agrāk, un visu laiku to tēvreiz tik. Kad staigā un tik visu laiku tēvreiz, es domāju, var jau kaut ko citu arī, iedomājies, tev patīk, ja tu sarunāties ar savu draugu, visu laiku atkārtot vienu un to pašu teikumu. Iedomājies, satiekās ar savu draugu un visu laiku vienu un pašu teikumu, kā 50 reizes pēc kārta. Dievam arī, tāpat Dievam viņam visu laiku negribas, lai tu vienu un to pašu visu laiku Mūsu Tēvs debesīs svētīts, lai tavs vārds nāk tā valstībā. Tikko pēc sakot, mūsu Tēvs debesīs. Viņš jau grib, lai tu no sirds, lai nebūtu tagad tāds automātisks tādu. Tādu. Es tā domāju. Mums ir dažādas domas, es domāju. Bet Bībelē ir dažādi slavēšanas veidi. Dziedāšana, mēs zinām, saukšana, goda apliecināšana. Bībelē ir teikts, ka pagodināt Dievu ar stāvot, tur ir rakstīts stāvot, nometoties ceļos, dejojot, radot prieka, pilnu troksni, liecinot, spēlējot mūzīkas instrumentus un paceļot rokas. Citi saka, man meita teica, tu tikai necel rokas augšā. Es zinu, tie ir sektanti, kas ceļ rokas augšā. Es teicu, kāpēc sektanti ar rokas? Bībelē rakstīts, slaviet Dievu paceļot rokas. Tur ir tā rakstīts, izlasiet psalmus kārtīgi vai lasīt. Tur ir tieši psalmi, kur ir teikts, lai slaviet Dievu, paceliet rokas. Viņi ieraug, tu necel rokas augšā, tu būsi sektanti. Es vienreiz aiz pie viņas ciemos, un pēc viņa tālsās dzīvē, es jau tikko nācu kritīts, es tāds dedzīgs, viņš visu laiku ienāk viens rokas gaisā, slava Jēzum, zini. Tu tik neiesiet koridorī, tie kaimiņi, ka neierauj, tu necel tu roku augšā. Istabā vēl var, ka neviens neredz, bet tu neiesiet tur koridorī, necel tu roku augšā. Man būs kauns pa visu māju. Ko tu kautarēji? Kauns par to, ka es pats sektanti esmu. Viņai esmu teicis, viņas tam drauga tēvs, ka tie ir sektanti, kas tie rokas gaisā viss. Kur to tā būja gatavu, kur tie cilvēki? Ko viņi tik neizdomā? Bībeli nelasa. Vajag izlasīt Bībeli. Eku psalmā, piemēram, 150. Psalmās priekšīt. Teiciet Dievu viņa svētajā vietā, teiciet viņa varas spēcīgajā cietūksnī, debes izplatījumā. Teiciet viņu par viņa lielajiem darbiem, teiciet to kungu viņa varenības godības dēļ. Teiciet viņu ar bazūnes skaņām, teiciet viņu ar stabulēm un cītarām, teiciet viņu ar bungām un vīgām dejām. Dejojiet, bungas sitiet, teiciet viņu ar stīgu un flautu skaņām, teiciet viņu ar skanīgiem svārguļiem, teiciet viņu ar gavle zvaniem, visi, kam dvaša, lai slavē to kungu. Dievs grib, lai mēs ritīga visu dvašu slavējam. Viņi negrib to... Dievs, nebūtu rakstīts. Visi, kam dvaša, lai slavē to kungu. Bet tie, ar bungām, cik tur pat neļauj, kur rakstīts, teiciet viņu ar bungām. Pat vecos laikos ir bungas Dievam. Par goda. Ansambli tagad uzspēlē bungas, saka, tas nav no Dieva, kad bungas raucē. Ir tādi, es dzirdējis, ka neļauj bungas sita, tas neesam no Dieva bungas sita. Kur rakstīts, ar vīgām dejām, mēs nemaz nedejojam, bet te, ko citi dejot. Piemēram, ebreji, tie tur dejo ritīgi. Mēs bijām koledžā, tur tāds ebrejs bija ar tādu cepurīt uz galvas, tāda ebreja zvaigzne. Viņi tur sadodās rokās un skrēja pa visu to zāli, riņķi dejoja Dievam. Atceries, visu uz riņķi, tas ebrejs pa priekšu, viņiem tā draudzē tur dejot. Un ar stīgu un flautu skaņām, ar bazūnu skaņām, stabulēm un cītarām.
Nu, tie veci instrumenti, tagad ir ģitāras, tagad ir jauni. Un citi instrumenti. Mums jau tie vairs nav. Cītars, stabulīts, iedomājies, kā mums būtu stabulīts. Var jau stabulīts, flauta, tie vēl tā ir. Var jau ar flautām arī. Bet, nu, tas ir vienkārši parādīts, kā Dievu slavē visādos veidos. Nav ko tad, tā kā cilvēki nelas Bībeli un tikai runā. Vai, ka uzliek, draugos ieliek kaut kāds slavēšanas dziesmu, kur kā, nu, tāda, vai, kas nav no Dieva, un kas tas ir no Dieva, un kas nav no Dieva. Paši nezinu, tik kaut ko ir. Nu. Galvenais, lai mēs parādītu mīlestību pret Dievu. Jo daudziem kristiešiem trūkst sadraudzība pret Dievu. Viņi ir iestrīguši kaut kādā tur zināmā pielūgsmes rutīnā, visādās formās, paši izdomātās, un viņi domā tik par tiem veidiem, kā slavēt Dievu, bet mums galvenais ir slavēt Dievu, nu, ar vārdiem, ar sev piemērot veidu. Mēs katrs varam izvēlēties veidu, katrs ar savu veidu. Viens var, es pilnīgi piekrītu, var slavēt ar klasiskas mūzikas pavadījumā, var rockā, var, nu, jebkurā veidā nav tāds noteikts veids. Jo pat arī agrāk bija dažādas metodas, kā cilvēki slavēja Dievu. Citi slavēja Dievu brīvā dabā, citi atkal dziedot slavēt, citi dejojot, citi dzīmējot arī. Ziniet, kad var dzīmējot ar slavu. Kur tad ir draudzē, Dievu upi tur ir gleznoja, ka tā meitene, viņa slavēja Dievu ar zīmējumiem. Zīmēt, pareiz kā es Dievam visādi zīmējumus. Anitīm. Ļoti smuki. Tā mums ir kaimiņiem. Dažādas aktivitātes cilvēkiem, kā var slavēt. Jo dabas mīļotāji, piemēram, atrodas dabā. Sentimentāli cilvēki mīl Dievu ar sajūtām, dod priekšā slavas un pielūgsmes dziesmām, dievkalpojumies. Viņiem vajag, lai ausis dzird labu, skaistu mūziku, cilvēki viņi jūt līdz tā dziesmai, viņi tā. Cita kā klusumā mīl Dievu slavēt klusumā, vienkāršībā. Cita kā ir, kas vēršas pret Dievu ļoti, pret to ļaunumu tieši vēršas. Es biju tā kā Ukrainā, tur ir ļoti, tur ļoti pret sātanu vēršas. Cilvēki mīl Dievu un vēršas pret ļaunumu. Viņi apkaro netaisnību, mēģina padarīt pasauli labāku. Viņi ir tik cen prom, ļaunie gari pazūd. Un viņi arī pazūd no cilvēku dzīvēm. Tiek cilvēki atbrīvot, un tā arī viņa tāds veids, kā viņi pagodina Dievu un kā viņi no cilvēkiem aiztiec to ļaunumu. Daudz cilvēku arī jūt nepieciešamību rūpēties par cilvēkiem, mīl Dievu, apmierina cilvēku vajadzības. Dažādi Dievu var slavēt un pielūgt, jo nav vienkārši tāds universāls pieejas, ir dažādība. Mēs nevaram neviens nosodīt un arī mūs neviens nevajag mūs nosodīt. Katrs var izvēlēties. Mēs katrs esam tādi, kā esam, pareizi. Mēs nevaram nokopēt. Zin kā, mums viens piemērs bija, viena slavētāja bija draudze, iepriekšējā draudze, kur mēs bija, un viņa tā Indriņa, kas ir tā slavētāja, viņa tā ļauj kaut kā tā, nu, viņa tā dedzīgi slavē. Arī slavētāji uz to spēlē, uz to sintezātoru, arī tā gribēja attēlot Indriņas. Viņai tik nesanāk tā bļaušana, nu neteikšu vārdu. Viņa arī forši dzied, forši spēlē ļoti, bet kā viņa iebļaujās, viņa neizklausās, galīgi sabojā visu to dziesmu. Indriņa, piemēram, iebļaujās, viņai forši sanāk, man patīk, ka viņa sanāk kaut kā tā, viņai kaut kāds piestāv tas tā. Bet, ziniet, kad Jēriks mūri, kad sabruka Jēriks mūri, cilvēki bļāva, slavu. Mums iepriekšējais draugs mācīties, man patīk, ka viņš arī teica, izbļaujieties draudzē, slavējiet Dievu, nekā mājās bļaujat uz sievām un
tuviniekiem. Atnāc draudzē, izbļausties labāk draudzē, nekā tu tur mājās bļausties. Tad vismaz cilvēks izbļaustas pareizi. Izbļausties ritīgi šeit, atnāk slavēt Dievu, bļauj nekādu vainu. Ieriks mūri sagrūd. Bībelē teikts, ieriks mūri sagrūd, kad mēs saucām. Ziniet, ka kara laika arī cilvēki, ka gāju karā, arī nav redzējuši filmās, viņi bļauj, uzvaras saucību. Tas arī palīdz. Kā viņi tur gāja vācu laikos, visu Krievu, kad izlīd no tiem ilēņkumiem, ierakumiem ārā izlīd, viņi tur ritīgi. Mūsu priekš, arī pie to mauzulē, kur tur mauzulē, kur tas Kremlī, tur, kur viņi gāja tur gar to garām, tu parādi, tādu uzvaras saucienu, tur nav dzirdējuši agrāk. Mums jau Latvija arī bija kādreiz tādi gājieni. Sauc ar tādu, bija jāsauc visiem jābļauj, es kā bija gājis skolā, mēs gājām, mums bija jābļauj tā, arī gājām arī parādi, pilnu Rīgu bija jābļauj, uzvaras sauciens. Armija arī, kad mēs gājām armijā šeit uz pusdienām, bija atdziet dziesmas. Krievi armijā bija iet šitā asoļa un dzied tās dziesmas. Es jau daudz viņi zina tās krieviskās dziesmas. Vai, tas jādzied dziesmas, uz pusdienām iet skaļi, viss vēl kurš skaļāk. Vai. Tāpēc arī Dievs tām, arī Dievu mēs varam pielūgt un slavēt ar gavilēm. Jā, viņiem Dievam patīk, ka mēs viņu no visas sirds, mēs viņu pielūdzam, slavējam. Dievam nepatīk tukša pļāpāšana. Dievam arī nepatīk, ka tur, es tev teicu, atkārto viens tās pašas frāzes. Tāpat tās iedomājas, ka tev viens cilvēks visu laiku teikt vienu to pašu stāvēt lakām. Dievs grib, lai tu runāt un teikt, es tā domāju. Novērtēt viņu, godāt viņu. Pirmā vēstulē Korintiešiem 14. nodaļā, tās noslēgumā ir teikts, lai arī mēs būtu pieklājīgi un kārtīgi draudzē, zināt? Lai, kad neticīgie cilvēki ienāk, lai viņi neaizmukt uzreiz projām, zin? Ir tā, Bībelē tā rakstīts, viss, lai notiek pieklājīgi un kārtīgi. Jā. Tas nozīmē, ka Dievs uzstāj, lai mūsu pielūgsme dievkalpojumos būtu saprotams neticīgiem cilvēkiem, jo viņi arī tajos piedalās. Atnāk neticīgs cilvēks, lai viņam nebūtu tā, ka viņš ierauga kaut kādas, ir jau, es, kad tikko nāc pie Dieva, zinu, visādas izpausmes tur patika kaut kādas, es nezinu, vai tur pietēloja, zinu, vai kā tur višķiņi, es nezinu. Tur locījās, tur tie cilvēki, tur mēs arī tēlojam. Man varbūt tā nebija īsti, bet es tā skatījos, ka citi es arī gribēju tāds garīgs būt, un es arī tur tā locījās līdzi. Un viens aizbrauc uz Vēnspili, vienreiz tāds gadiem bija. Mēs vien draugu aizbrauc, un man gribējās tādu garīgi būt, mēs sākām tur locīties, jo viens pienācis vecākais kristietis, viņš saka, ka tas, ka jums ir kaut kāds ālēšanās gars, viņš teica. Viņš saka, jums kaut varētu izskatāties tādi jokaini, jo tāds Dievs nav paredzējis tādien. Mēs viņu teica, ka vajag glābšanu, pestīšanu, ko tu te uz mums te iedomājies? Mēs te, tu te mums te. Bet es tagad saprotu, ka mēs tur bišķiņi pietēlojam, tur gribējām vajag tur būt tādi garīgi, zin. Tā, zin, cilvēki, ka mums bija Zinkauters, tur stāstīja visās brīnum lietas. Tur stāstīja, ka tā dziedātāja Indriņa arī stāstīja, ka viņi tur bija mācījusies, kā krist gar zem, kā izskatīties garīgai. Tas reliģijas gars kaut kāds, zin, kā, tā kā cilvēki grib, lai viņš izskatītos garīgs. Viņi saka, es visu tur krīt, visu tur, viņi saka, es arī mājās pie spoguli trenējos. jā, viņi tā stāstīja, viņi teica, tur trenējās pie spogula, lai viņi arī izskatītu. Viņi saka, man tas nozīmē, es lieku to roku virs, man nekas nenotiek. Es mājās trenējos tur, visi tur draudzē, tur gāžās, tur gar zemi, tur purinās. Viņi saka, es arī gribēju tā, viņai nekas nenotika pie spogula trenējas. Viņi Ingautrā stāstīja, ka viņi, lai viņi tā izskatītos, vai garīgi tur tā izskatītos. Cilvēki, ne visi. Mums tāds Anatolijas bija mājas grupiņā.
Ja es viņam prasu, Anatolija, kā ir, kad tev mācīties par tevim lūdzu? Viņš teica, es jau pietēloju višķi. Viņš nokrīt, kad viņš es jau pietēloju. Viņš man, vai ne, viņš tā pats teica? Es jau tā višķi pietēloju. Citais arī priecīgs. Jā, izskatās baigi forši. Man vienreiz šitā bija, kad es atbraucu uz to Jelgavu, uz to vasarsvēku draudz, bija vasarsvēku draudz, mums bija tur arī kaut kāds lūkšanas par vajadzībām, un izgāja priekšā, un viss tur lūdza, nekas nenotiek. Tas man kaut kāds lūdz par tiem cilvēkiem, un viens cilvēks nokrita zemē, kad lūdza. Un tikko kā nokrita, visi skrēja tur priekšā, un visiem lūdza, viss sāk tur kristi, tur tā. Pirms tam nekas nebija, tikko viens nokrita, tad viss uzreiz uz to skatu virs un viss, tā. Cilvēki uzreiz, viņiem kaut kā tā ir. Es nesaku, ka tas viss ir vienmēr, tur ir arī tā īstenībā, es pats ir nokritis un tā, un nevar noturēties kājas, bet daudz cilvēku arī, izliekās un visā, tāpēc, bet tas nav galvenais. Un tad es tikai to gribēju stāstīt, ka neticīgiem cilvēkiem var arī rasties slikts priekšstats, ja mēs tur visādi ālēmies un tur, savos dievkalpēs, jo Dievs grib, lai mums būtu kārtība, pieklājīgi un kārtīgi mēs būtu. Lai mēs neticīgos cilvēkus neaizbaidītu, ja viņi atnāk gadījumā. Jo Dievs ir gandarīts, ja mūsu pielūgsme ir praktiska. Bībelē rakstīts, es jums lieku pie sirds, brāļi, Dieva žēlastības vārdā nododiet sevi pašus par dzīvu, svētu, Dievam patīkamu upuri, lai ir jūsu garīgā kalpošana. Romiešiem 12.1. Mēs zinām, ka mūžībā mums būs jauns, garīgs, atjaunots ķermenis. Un kad šīs zemes dzīve, tikai tas ir īslaicīgs. Īslaicīgi mēs šeit dzīvojam. Un ka īstenībā tas gars, kas ir mūsos, tas esam mēs paši, tie mēs esam. Tā miesa, tas tikai mūsu ārējais apkalps. Interesanti ir arī, es novērojis, ka cilvēki, jūs neesat dzirdējuši, ka cilvēki saka, es šodien netikšu uz dievkalpojumu, bet garā es būšu kopā ar jums. Nav tā dzirdēts? Bet garā es būšu kopā ar jums. Ir? Vai ziniet, ko tas nozīmē? Tas neko nenozīmē. Es saprotu, tā ir tukšvārdība. Kamēr mēs dzīvojam uz zemes, mūsu gars var būt tikai tur, kur mēs esam, kur ir mūsu miesa. Ja mūsu miesa tur nav, tad arī mēs tur neesam. Gars nekur nevar aiziet. Viņš ir, svētais gars ir neierobežots. Bet mūsu pašu gars, kas ir cilvēka, viņš nevar atstāt ķermeni, kamēr mēs dzīvojam. Viņš miesā. Mēs paši esam, tas mēs paši tā mūsu būtība. Mēs nevaram. Tāpēc tā, ko cilvēki saka, es būšu garā kopā ar jums, tā ir tukšvārdība. Tas neko neizsaka, jo tur, kur ir mūsu miesa, tur arī mūsu gars, kamēr mēs dzīvojam. Un tad, kad mēs nomirsim, tad mūsu gars atstās mūsu ķermeni, mēs zinām. Un tad mums būs jauna miesa, jauns garīgs ķermenis. Un to mēs zinām, kā tur būs, un to varbūt citreiz pastāstīšu, bet es Bībeles koledžā to daudz dzirdēju, būs stāsts, kas Bībelē ir apstiprināts. Tad mēs zinām, ka mūsu mājoklis, mūsu vieta ir sagatavota debesīs. Tie, kas pieņēmuši Jēzu, tiem ir mūžīga dzīvība. Tiem ir mājoklis debesīs. Sagatavots jau. Ludmila, tu zini, ka tev ir mājoklis debesīs jau sagatavots. Tev nav jāuztraucās. Tikai dzīvē, priecājas. Tie, kas pieņēmuši Jēzu, to, ka ir piecimuši no augšanas, viņiem nav nekādas pazudināšanas, viņiem droši viņi ir izglābti, jo Dievs to ir apsolījis. Dievu iepriecina dažādi pielūgsmes veidi, ka mēs zinām pateicība, slava, pazemība, naudas ziedojumi, lūkšanas, kalpošana citiem, palīdzība, trūkumu cietējiem. Dievam patīk īsta pielūgsme. Nepatīk, kad mēs esam egocentriski, kad mēs
Bet, ka mēs nevēršamies uz Dievu, bet vēršamies uz sevi. Mums nevajag pielūgt Dievu, lai mēs izpatiktu sev, lai citi domātu, kādu mēs tur izskatāmies. Mums vienkārši jāpielūdz Dievu, nav jādomā, ko cilvēki par mums domā. Jo Jēzus sacīja, mīli Dievu ar visu savu spēku. Viņš norādīja, ka pielūgsme prasa piepūlu enerģiju. Pasīva pielūgsme ir pretrunā ar tās būtību. Jā, dažādi. Dievs ir reāls un viņš grib, lai mēs pielūdzam Dievu ar visu savu dzīvi, ar visu savu būtību. Kaut arī mēs reizēm Dievu nemaz nejūtam. Jūs jūtat katreiz Dievu? Nejūtam reizēm, neko mēs nejūtam. Bet mēs zinām, ka viņš ir, mēs zinām viņa klātbūtni, ka viņš ir. Dievs arī reizēm tā izdara. Es domāju, katra cilvēka dzīvē tas tukšums ienāk, kāds sausais periods, ka viņš neko nejūt. Par mēneši viņš neko nejūt, bet viņam jāturpina pielūgt Dievu, jāapzinās, ka Dievs ir. Un arī, kad viņam ir slikti mokas, atceries, kā bija Ījabam, Ījabam arī nebija tur labi, viņam gāja galīgs, vai ne? Tur slikti. Un kas viņam tik nebija, viņš tur saslim un visādas vainas viņam bija. Viņš turpināja Dievam pateikties, turpināja pielūgt. Un Dievs arī reizē mums tā pārbauda. Arī cik mēs esam uzticīgi, arī tad, kad mēs neko nejūtam. Tad, kad mēs nepiedzīvojam Dievu, bet mēs turpinām. Tāpatās ar sievu, zin kā ir ar sievu, arī vīriešiem ar sievām. Reizēm tā mīlestība tikai pazūd arī. Nu, ir viņi visu laiku nav tāda. Domā, ka visu laiku tādi, ka tev tur vai tur skudriņas iet cauri. Tā nav. No sākuma ir, pēc tam, ka viņi pazūd uz kādu laicību. Bet, ja tu turpini, apliecini, ka tu to sievu mīli, arī jūtas pēc tam uzrodas atkal no jauna. Dievs atkal dod jūtas, ja tu turpini. Ja tu uzreiz nav jūtas un meklē citu sievieti, atkal domā, nu tik būs. Arī tā otra tas pats būs. Kāds laiciņš būs, pēc tam pazudīs, vēl ātrāk pazudīs nekā tā. Bet ja tu turpināsi, apliecinās un turpinās mīlēt, Dievs dos atkal jūtas no jauna atkal. Man tā arī bija. Un tā, es zinu, ka tā ir visiem cilvēkiem. Tāpēc arī pret Dievu tā. Dievs arī pārbauda tā uzticamību, arī tad, kad tu neko nejūti. Jo nevar visu, ir varbūt reizēm, kad cilvēks visu savu dzīvi tik ļoti nenormāli mīl un visu laiku bez apstājas tur. Bet es domāju, ka nav pārsvarā. Tāpēc cilvēki arī pasaulē daudz šķirās. Ziniet, kāpēc? Viņi mīl, un tā viņiem liekas pēkšņi, ka viņi vairs nemīl. Un viņi tad izšķirās, viņi tad domā, atradīšu citu, viņā, ka iedaraugs citu, vai, man šitā ir īstā. Es skatos, padzīvu atkal, šķirās atkal nākošā. Tā Dievs tā nav paredzējis, un es domāju, ja tu turpinās viņu mīlēt, un turpinās dzīvot, tad viņi dos atkal tās jūtas, un viss būs. Un tā arī ir Dievs pārbauda. Mēs visu laiku Dievu arī nejūtam, visu laiku Dievu to klātbūt, nevaram just tuvumu. Jā, ko te rakstīts ir, ka Dāvids arī bieži žēlojās par šķietamo Dievu prombūtni. Rakstīts, kāpēc, kungs, tu esi tik tālu, kāpēc tu esi apslēpies bēdu laikā, viņš teica. Mans Dievs, kāpēc tu mani esi atstājis? Tu esi tālu no manis, ar savu palīdzību es nedzirdu, un tu nedzirdi manu saucienu, manus vārdus. Un kāpēc tu esi novērsies no manis? Tas ir psalmos, tur daudz rakstīt. Dievs, Dāvids tā viņa runāja. Bet Dievs mums teica, ka Jozo grāmatā 1. nodaļā 5. pantā teica, viņš ir apsolījis, es tevi neatstāšu un tevi nepametīšu, Dievs. Arī tad, kad tu nejūti, tad, kad tev ir grūti vai kas, Dievs tev neatstās. Vienkārši turpina viņam pateikties, arī ka mums ar Aikšļiem bija problēmas dažādas. Mēs turpinām pateikties un slavēt Dievu un atnāca atkal prieks. No sākuma bija slikti jutāmies, tur tāda problēma. Puika no mājas 3 dienas un tas kaut kur pazudis un tas un visādas problēmas, un neļauj to apertūru atstāt, un tas, bet mēs tik pasakāmies Dievam, slavējam, un atkal Dievs dod prieku un mieru, un tā kā arī problēma laikā mums jāslavē Dievu. Jo, kā citu mācītājs dzirdējis, ka teica, ja nav tev problēmas, tad tevim nav kaut kas kārtībā, pareizi. Tad jau tev liek mierā sātans, vēlns tev liek mierā, tad jau tu neesi uz pareizā ceļa. Tie, kas uz pareizā ceļa, tiem ir problēmas un būs, bet viņi pateicas
par visu Dievam un problēmas aiziet, sasaist Jēzus vārdu, tad pats zem prom un viss būs labi un atkal. Jo ir visiem problēmas pa laikam, pareizi, kurām nav problēmas dzīvē. Pa laikam visiem, bet mēs visi tiekam galā, uzvaram un nekurnam. Kā te eģiptiešiem, atceries, ka eģiptieši izved ārā no, Izraela tauta izved ārā no Eģiptes, ka viņi tur kurnēja, pareizi, ka viņiem tur visu laiku kurnēja, 40 gadus tur tūkstnesī, kurnēja. Jozo un Kalebs iegāja absolūtā zemē, pārējie viss, kas kurnēja, nekur netika. Ja mēs sāksim kurnēt, mēs arī nekur netiksim. Mums absolūtā zeme nebūs. Mēs iesim pa plato ceļu, nevis pa šauro. Jo mums nevajag kurnēt, mums vajag pateikties Dievam. Mums jāpriecēs, ka mēs vispār tādi esam. Jo Ekāds šeit, kur rakstīts, Ijabam, Ijaba grāmatās izlasīt, rakstīts, viņš sacīja, ja es eju uz austrumiem, tad viņa tur nav, Dievs tur nav. Ja es eju uz rietumiem, tad arī viņu nepamanu. Ja viņš darbojas ziemeļos, tad es viņu neredzu. Ja viņš pagriežas uz dienvidiem, tad es viņu tāpat neredzu. Taču manis ieturēto ceļu viņš zina itin labi. Un ja viņš mani pārbaudītu, es tiktu atrast zeltam līdzīgs. Pat tad, kad Dievs šķiet tālu, un tu vari pat domāt, ka Dievs uz tevi ir dusmīgs, un ka viņš tev varbūt pat pārmāc kādu grēku dēļ, mēs zinām, ka Dievs vienalga tev neatstās, nepametīs. Pat tad, kad mēs kaut ko esam sagrēkojuši, jo katrs grēks, kā mēs zinām, šķir mūs no Dieva. Mūsu nepaklausība, draudzība ar pasauli, mūs šķir no Dieva pareizi. Visi grēki apbēdina Dievu garu, apslāpēt sadraudzību ar Dievu. Bet Dievam būtu mums arī ticības pārbaude. Mēs turpinām pielūgt, jebkuros apstākļos Dievu. Jo vislielākā kļūda kristiešiem, mēs zinām, ir tā, kad kristieši tiecas pēc kaut kāda garīga piedzīvojuma. Es tūlīt beigšu pagaidām. Kristieši tiecas pēc garīga piedzīvojuma, nevis pēc paša Dieva. Ziniet, daudzreiz. Un tas ir liela kļūda. Cilvēki meklē sajūtas, izjūtas, viņi domā, ka viņi neko nejūta, nav Dieva, zini. Bet nē, mums jātiecās pēc paša Dievu. Ja Dievs dos tās sajūtas, tad būs tās sajūtas. Ja nedos, arī mēs zinām, ka Dievs ir. Jo Bībelē ir rakstīts, kur 2 vai 3 ir sapulcējušies manā vārdā, es esmu jūsu vidū. Mums ir jātic, ka Dievs ir arī tad, kad pilnīgi neko nejūt. Un tad cilvēki domā, ka neko nejūt, tad Dieva nav. Zini? Vai tu tur lūkšanas laikā, vai slavēšanas laikā nejūt. Jo cilvēki daudzreiz prasa, šodien bija slavēšana, es neko nejūtu. Man tā slavēšana nepatīk. Tev jau nekas tur nav jāpatīk, tu jau slavē Dievu, tev jau pašam Dievu nekas tur nav jāpatīk, vai patīk, vai nepatīk, tu jau īstenībā nāc un slavē Dievu, ne jau tev, tu jau sev neslavē tur slavēšanas laikā, tu jau pagodini Dievu, tev jāapzinās, ka tu pagodini Dievu, tev tur jūtu vai neko nejūtu, vai, zini kā, šitā slavēšana man nepatīk, šitā patīk, tu jau pagodini Dievu, tas nav svarīgi, vai tu tur vajag patīk vai nē. Galvenais, ka tu zini, ka tu pagodini Dievu. Mums vajag cits motīvs. Mēs nepareiz motīvu. Cilvēki meklē visu laiku savus sajūtas. Un, ka tā mūzika kaut kas nav tā kā vajag, ne, tad slavēšana nav. Šitā man nepatīk. Kāda starpība, kā tu pagodini Dievu? Ko? Jā, īstenībā, bet tā arī tā nepatīk tā mūzika. Man jau arī tā ir. Ne jau mūzika, bet tā, kad šķība nodziet, tad liekas, ka kaut kas nav kārtībā, bet īstenībā, jā, tu pagodini. Jā, īstenībā es tā sapratu tomēr, ka vienalga galvenais, ka tu pagodini Dievu. Pagodini Dievu. Un mums jādara tā, kā Ijabs darīja. Zin, kā Ijabs darīja? Tad Ijabs piecēlās, saplēsa savu virsvalku, viņš noskuva kailu savu galvu, nometās zemē, noliecās uz savu vaigu pie zemes un sacīja: Kails es esmu nācis no savas mātes klēpja, un kails es aiziešu. Tas kungs bija devis, tas kungs ir ņēmis. Tas kunga vārds, un tā kunga vārds, lai ir slavēts. Ijabs to darīja un sacīja, viņš bija atklāts Dievu priekšā.
Viņš tālāk sacīja, es savu muti viss neapklusināšu, bet runāšu savas dvēseles izmisumā, es žēlošos savas sirds rūgtumā, savas sirds bailēs. Viņš piesauca Dievu vienalga, kad arī Dievs viņam šķita tālu, un kad mēs zinām, kas beigās notika, Ieps atguva visas svētības. Viss pārbaudīja Dievs. Redziet, cik viņš bija izpacīgi līdz galam. Viņš jau vēlreiz tur bija nomiris, un tur viss tur viņam no tevi, bet viņš neatstājās no Dieva. Viņš tur runāja Dievu un stāstīja, un Dievs viņam atdeva visu to, ko viņš bija pazaudējis, visas tās svētības viņam vēl vairāk nekā viņam bija, vēl labāk viņam deva. Vēl vairāk viņam atdeva. Tāpēc Dievs reizēm mums arī pārbauda. Ne jau speciāli pārbauda, bet reizēm arī speciāli būt tāds, cik mēs esam uzticīgi. Jo Dievs ir labs, viņš mūs mīl un rūpēs par mums, viņam ir plāns mūsu dzīvē. Jo viņš ir labs, mīlestības pilns, un viņš ir visspēcīgs. Viņš zina, kas viss mūsu dzīvē notiek, viņš mūs vada, viņam ir plāns mūsu dzīvē, viņš mūs ir izglābis. Ja mēs paļaujamies uz Dievu, Dievs pilda savus solījumus. Mums jāsaprot, ka Dievs mūs ir radījis, lai mēs dzīvot viņam. Jo Dievs nekad mūs nepametīs. Un pats svarīgākais, ka mēs zinām, ka Jēzus Kristus ir uzņēmās visas mūsu vainas, visas ciešanas uz sevis. Jo Dievs tik ļoti pasauli mīlēja, ka viņš deva savu vienzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazūd, bet dabūt mūžīgo dzīvību. Jo Bībelē teica, to, kas grēku nepazina, viņš mūsu labā ir darījis par grēku, lai mēs viņā kļūtu Dieva taisnība. Jēzus atteicās no visa, lai mums būtu viss. Viņš nomira dēļ mums, lai mēs varētu dzīvot mūžīgi. Tas vien ir pelnījis mūžīgu slavu un pateicību. Mums to vajadzētu par to pateikties Dievam, neatkarīgi no to, kā mēs jūtamies. Jo Dievs teica Ebrejiem 13.5, teica, es tevi neatstāšu un tevi nepametīšu. Dievs mūs nekad neatstās, mūs nepametīs, mēs to zinām. Viņš vienmēr būs ar mums, ja mēs būsim ar viņu. Mātiņ, ja tu izvēlēsies Dievu, viņš arī izvēlēsies tevi. Un tu dzīvos uzvaras pilnu dzīvi, prieks tev būs dzīve, laimīgs. Tu zini, kad Dieva dzīve pavisam citādā. Vai ne? Valdi ir pavisam citādā kā Dieva dzīve. Pavisam. Jāni, vai ne? Cilvēki. Ir laimīga dzīve, nav tukšums, nav tāda bezjēdzība. Zinām, kur mēs ejam, mēs zinām savu galvmērķi, mums ir jēga dzīvē. Šodien es ar to gribēju visu pateikt, es domāju, kad es varbūt pa daudz visu tur parunāju, bet es domāju, ka kaut kas jums noderēja, ko es pastāstīju. Es kā to mācītājs arī pastāstīju, kā es to sapratu, bet katrs var pieņemt kaut ko un kaut kas viņam varbūt paliek no tā visa. Nav jau viss jāpieņem. Es tāpat ir cilvēks, es tur varu kļūdīties, ko tur pateikt. Un es vienkārši izsaku savas domas, bet uz kā Dievs uz manīm runā. Es nedēļas laikā pierakstu, ko Dievs runā, pierakstu, un es jums to pastāstu. Kad es lūdzu Dievu, es pierakstu tos lietiņus, un es to pastāstu. Reizēm arī varbūt tās viss nav no Dieva, varbūt tas no manīm kaut kas paši. Es jau nevaru, es jau neesmu apgalvot, ka viss pilnīgi tas ir. Bet, es cenšos salīdzināt ar Bībeli, un es tur lasu Bībeli, un kā es to saprotu, tā es arī pastāstu. Lai Dievs jūs visus svētī, sarga vada, lai Jēzus Kristus asins apsardzība liek par katru no jums ikvienu. Šodien tas būs arī viss. Tiekamies nākošu svētdienu.